Abas pasaules čempionāta aršanā sacensību dienas sākās ar dalībnieku traktoru parādi, jo uz lauka devās visi reizē. Pirmā diena bija atvēlēta sacensībām Rugainē, otrā – Zālājā, kurā no sagatavotajiem laukumiem dalībnieks startēs, viņi bija izlozējuši jau iepriekš. 3 stundu laikā dalībniekiem bija jāpar 0,2 hektāru liels gabals, un katra darbība stingrā tiesneša uzraudzībā. Viens ir dziļums, tas ir tas visvienkāršākais, kur nomēri un ir. Tas, kas ir 3 tiesneša komisijai jāpieņem, ir iedot vērtējumu gan pa taisnumu, sakļaušanos, augu atliekas, kādas ir sēklas, gultne, izslēja sārums, atarums. Nu, šīs te visas lietas ir tās, kas ir jāskatās. Jāteic, ka Latvija ar laikapstākļiem čempionāta dalībniekus galīgi nav lutinājusi. Lielākoties ir bijis vējš un lietus, un tāda ir arī čempionāta otrā diena, kad gāž kā ar spaiņiem, un labākais sabiedrotais ir lietus mētels un gumijas zābaki. Lietus mitējās vien uz sacensību noslēgumu. Tas ietekmē gan sacensību norisi, gan atstāja iespaidu uz rezultātiem. Jā, šodien bija ļoti slikti. Dalībniekiem pa devām 20 minūtes papildu laiku, lai viņi varētu pabeigt savu arumu. Tas bija diezgan grūti ne tikai dalībniekiem, bet arī tiesnešiem, kas to vērtēja, un visiem rīkotājiem. Bet mēs tikām galā. Pasaules čempionāts aršanā notika jau 68. Reizi. Latvijā tas vēl nebija noticis. Pavisam piedalījās 46 dalībnieki no 24 valstīm. Latviju pārstāvēja 2 – Ričards Dambergs no Kandavas tehnikuma un Jānis Vaitkevičs no Dobeles novada. Viņa pērn Īrijā izcīnītā 6. Vieta Latvijai paliek labākais rezultāts, jo šai reizē Ričardam 21. Bet Jānim 14. Vieta. Traki gāja šodien apstākļi, nu visiem vienādi, bet nu vienkārši drausmīgi. Otrā galā tur visu ūdeni vienkārši aruma neredz, kas veidojās vispār aruma zem ūdens. Jā, tā ir jauna sporta veids, zemūdens aršana. Sacensības notika 2 kategorijās ar parastajiem un maiņvērsēju arkliem. Abās zelta medaļa dosies uz Īriju. Parastajos arklos 1. Vieta Imūnam Treisijam, bet maiņvērsēja Džonam Vīlanam. Viņam šī ir jau 4. Uzvara. Tas notiek pēdējos 25 gadus. Esmu marājis un esmu izcīnījis vairākus pasaules čempionu titulus. Tāpēc tas ir sporta veids, kas man visu laiku ir priekšplānā. Un ziniet, mums ir jāpieliek milzīgs pūls, ja vēlties gūt panākums, kā jebkurā citā sportā. Neviens vien aršanā nolūkojās ar lielu interesi, neaizmirstot arī pajokot. Vīrs saka, viņa ar šitā, tad nākošu gadu viņa pabeigtu un aiznākošu gadu sētu. Mūs ir jau ar stundu hektārs apmēram, un tad jau ir... Šeit ir pa glauno, jā. Šeit ir pa glauno, jā, jā. Tas, ka vienreizējis notikums, un nekad dzīvē noteikti neko tādu vairs neredzēsim, paši mēs neesam lauksaimnieki, vajadzēja latviešus atbalstīt. Un pavisam noteikti, līdzjutēju ziņā, Latvija bija 1. Vietā arī pasaules čempionātā aršanā. Mūsu zeme! Latvija! Ieva Benefelda, Alans Peršavičs, Skrundas televīzija.